shots from my heart, like blood in my veins. You inspire my soul, like words to a song, like love in the rain. Don't be afraid to kiss me. You should know. Thank you.
Svētās trīsvienīgas vārdā šeit saņem šo gredzenu, kas ir laulāta uzticības zīme. Es domāju, mēs varam jau viņiem aplaudēt. Aren't you something to admire? Cause you shine as something like a mirror. And I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always parallel on the other side. Cause with your head in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the glass, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. Baznīcas apliecību gan savas kruču spēkā esošu apliecību par to, ka jūs esat vīrs un sieva. Back into you once I figured it out. You were right here all along. It's like you're my mirror. My mirror stand back at me. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. Cause it's like you're my mirror. My mirror stand back. Cause it doesn't seem really as simple. And I can't help but stare, cause I see truth somewhere in your eyes. Ooh, I can't ever change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. Whoa. Cause with your hands in my hand and a pocket full of soul, I could tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the glass, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The vacancy that's sat in my heart. There's a space and now you're home.
it's history. Please. I can see you looking back at me. Keep your eyes on me. Yeah. Keep your eyes on me. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The vacancy that's sat in my heart is a space and now you're home. Bet pirms tomēr notiek kaut kas skaists, liels un brīnišķīgs, ir jāatvadās no daudzām dažādām lietām. Un, no veca šalas. Jā, no veca šalas, to vēl no kaut kā. Tieši šodien jūs palikāt pavisam, pavisam pieaugus, mums ir jāatvadās bērnības. I couldn't get any bigger with anyone else beside of me. And now it's clear as this promise that we make it. Two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror. My mirror staring back at me. Staring back at me. Vaļā no visādiem grēkiem, esam veiksmīgi pārvarējuši bērnību, tagad mēs esam tikuši līdz mīlestībai, jo šodien ir mīlestības diena, vai ne? Mums, protams, zinām, ka jūs divos ir ilgi mūžiņi, laimīgi, skaistīgi, ne visiem par spīti un par laimi un viskas labi, bet mums par to ir jābāt. Tad dzīvnieki jau aizgāja, jau runcīt. Nākam tuvāk! Mana magonīte. Mana pulčiņa. Mana kusurīte. Nav kāds atpūsas. Tāpēc visi viesi. Sastājamies tie, kas atnāca pa pārīsiem aiz mugurē, aiz jaunā pāra. Tie, kas nav pa pārīšiem, ātri atrot pārīti. Nu tā, kas ir. Baby, I don't wanna go too far, just to take it slow.
on again tonight. In this world, it's hard to get it right. Trying to make your heart feel like a glove. What it needs is love, love, love. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Darkness drains and light will come again. Swing open up your chest and let it in. Just let the love, love, love begin. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Everybody, everybody wants to love. Everybody, everybody wants to be loved. Folks for love. Everybody feels the love. Everybody steals the love. Everybody heals with love. Я вот как бы пусть мажас бы сами. Компромисс. Ну, Мэгинет лаузит руку самайзис габалин. Но это целый. Я. Погоди, ну, курам мир лилакс. Я мэгинал. Давай ты будешь цель. Я ее распустил. Сразу я весь бери и все. Мама, дай. Я? Да. Не. Катриш не сало. Катриш не сало. Катриш не сало. Катриш не сало. Es paskatīšos, cik viņi nolauzīs. Lauz, lauz, lauz. Lauz, davai, reizē. Aizmēdziet acis un laužiet. Tu redzi? Friki? Bet mēs esam... Tu grāb tagad te ciet un lauz dalī uz pusēm. Tu piena pirkstiem pirkst klāt. Nu viņš būs bišķiņi vairāk. Bet tagad jums ir pēdējā iespēja tā kā izdarīt viens otram ļoti sliktu darbu. Kārtīgi saliet. Rakies ir dielēs mērķis. Nu bišķi, nu ne jau. Es vispār negribu saliet, tu man vispār nesaliet. Bet tā ir pēdējā iespēja. No rītdienas viss neko sliktu nedaram. Šī ir pēdējā blēņa. Viss. Un bišķiņ. Tu tur bišķiņ uzlaki. Ko vairāk un nebūs? Bez sāles nevar. Bez sāles nevar. Kārtīgi laulības dzīvē vienmēr jābūt bišķi sāli un bišķi pipariņu. Varam jau pipariņu piemest vēl. Tev daļiņa no mana. Un tev daļa no mani. Pipariņi ir tikai mazliet, mazliet, bet uzdzēt saldo. Bet pirms jūs pārkāpjat šodien, man liekas, trešajam tādam laulības pārbaudījumam, mums, protams, ir jānoskaidro, cik tad būs tie mantinieki vai mantinieki. Mēs par velti der nebijām tā kā bijuši. Mēs, ja jums aptrūksies fantāzijas, mēs izdomājam jums vārdu. Viesi pacentās. Jā, un sarakstījā. Pieņemsim, jā, Rainers ir jums vēcik skaisti. Es uzmetu no šajienes. Tā, kas tev ir? Donāts, Kaspars, Artūrs, Kleopatra, Sofija, Zaiga, Jautrīta, Mirdza. Jautrīta. Jautrīt, es ierakstījāju, es atzīšos. Es jau pasmījās. Jā, ir Milāne, ir, kas ir, Regna, Regnar. No šeienes. Neuzmetas. Jā, nu ir arī daudz ļoti skaits vārdus. Tā kā, tā. Bet mums ir tomēr jānoskaidro arī, cik tad viņi būs. Varbūt kāds izdzīvo no tiem vārziņiem. Uzmai no bērniem. Tev viņi jāmēģina pacelt rokās. Nē, tā kā uzmanīgi. Jā, tu viņi stāvēja, ka tu viņi pacelt? Nē. Nē.
cits stiprīgs. Ir. No vienas vai no divām? Izdomās, kur ir jau. Ir, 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 ir. Nē, nē, vienu reizi, cik saplīst. Kā bija, tā bija. No, no, cik tur būs. Bez tā, mums ir izdzīvojuši Dainis, Elīna, Anete, Kaspars, Otto, Margot. 100 gramu. Jā, to īstais. Margots ir izdzīvojis, uz kārtībā. Otto, Jānis, Anželika, Keita, Rainers. Nokrita. Tā, nu laikam, ka viss. Kristiāna. Ā, Mirdze izdzīvoja. Mums nebūs Mirdzes. Kāpēc jums nebūs Mirdzes?
Šerijs. Es domāju, ka mēs nākošo tolku, nākošo glāzi pacelsim par mūsu brīnišķīgajiem vecākiem. Mēs saviem vecākiem arvien vēl esam mazi, arvien vēl rājumi kā sendienās. Tā baltās rūpēs aizskrējuši gadi, bet miera nav, kaut kāzu galds jau plāc. Lai saviem vecākiem vēl ilgi esam mazi, lai glāsta skatiens, spēku iedot vārds. Un vārdos taisa, kur tagad ciemos aizsteigāsim, lai ilgi divinīgi sarki stāv par mūsu brīnišķīgajiem jaunu pāru vecākiem. Tas nav rā vecākiem! Tas ir tā! Jūs taču esat paēduši jau! Kas vēl? Uz ko? Uz rā? Tā, 3-4! Urā! Pēc lielākais spēks uz zemes kosmosā un arī tur, kur mūsu apziņa vairs nesniedzas. Būtu naivi teikt, ka cilvēks iemīlās dzīvē tikai vienu reizi, bet kad mīlestība ir īsta un patiesa, to cilvēks piedzīvo tikai vienu reizi un nepaveicās mūža garumā. Mīlestība tas ir kaut kas milzīgs un neaprakstāms, apslēpts ikdienas sīkumos. Tas ir kāds, kurš tevi sagaida no darba, tas ir silts un smažīgs ēdēts plīts. Tās ir lietējums dienas aizvadītas zem sagas uz dīvāni. Tie ir piedzīvoju un neizvērtīti apvārši. Mīlestība tas ir kā piedzīt no jauna katru dienu. Mosties ar mērķi būt labākam, laimīgākam un gaišākam. Mīlestība ir tad, kad otrs ir tavas mājas, un es jums abiem novēlu vienmēr būt mājās. Par mīlestību! Jo ņemot vērā to, kā viņi tur smuki gāja aiz jums uz tilta, vai ne? Tā ir? Ā, neviens neatzīstās, vai viņi ir pa pārīšiem. Es vēl arī pie reizes pārbaudīšu, vai mūsu jaunais pāris vispār pazīst savus viesus. Tā. Nu tā, es nezinu, varbūt nepazīst. Šie brīnišķīgie cilvēki ir? Brālis un brēļas Diena. Un mazā princese? Emīlija, tā. Jūs taču esat precēts pāris, vai ne? Esat, ja? Cik gadus? Tas ir tā kā jautājums man, vai tā kā jūs mēģināt atcerēties? Četri būs gadus. Četri vai cik? Četri. A, vispār kopā esat? Devinus? A, kā es zinu, cik gadus kopā ir jaunais pāris? Es. Nepilnos divus. Tā ir pareizi atbildi, jā? Tā, jūs arī esat precēts pāris, jā? Cik gadi kopā? Vēl nav gads. A, vēl pat nav gads? Precēti? A, kopā? 12. 12. Gan 12. Nē, nu, pat bailes prasīt bučoties, jo skatoties uz tevi. Tā sajūta, ka 12 gados mēs vispār nekas nedotiem. Nu, mēģinam, dārgie viesi. Un kas viņi ir? Mani draugi. Mhm. Nē, nē, es apārisu. Nē, bija. Nav rūs, mums. Jūs tāpat vai? Nē. Jūs pašķierāties vakariņu galdā, te piemakariņu galdā? Vai pirmstam? Nē, tas arī. Nē, tas arī. Taisnību stāstam? Nē,
man ļoti rūk, tev tik ļoti! Bet tu neesi pārbūt! Nē, jā! Jā, varbūt viņi pārdomās beidzot, būs kopā un viss notiks! A, pieci gadi domājat? Es tagad pieci gadi domājat, vai vajag vai ne? Ja vēl pēdējīgs sužā? Smisli tižo! Если обычно блондинки, как, а хотя да, ты что я там уже гость? Ты как для умеешь все сыпопа? Дарину умыть-то? А, башня, то есть, ну умыть-то, своим царевым, скажи-то. А мы с юристами облюбимся. Да, я умеешь прото! Jā, Astrīda, ļoti patīkami. Tā, mums kur kavalieris? Mans kavalieris šogad nevarēja būt, bet mēs kopā, es tagad domāju, laikam mums ir vislielākais stāžs, jo mums šogad bija 30 gadu jubilē, un tad, ja es rēķinu, ka mēs esam klases biedri, tad tas ir no pirmās klases, plus vēl 23 gadi, tad varētu būt 53. Tad vienkārši jūsu aplausi! Bet es domāju, ka kutri uz šīs skaistās notas krustmētas gribēs kaut ko pateikt savai krustmētai? Jā, es jau tev teicu, bet var... Es tev teicu, bet varbūt tajā brīdī bija satraukums un varbūt tā īsti nes... Man ļoti mīļa ir Ziemassvēti. Un vienmēr, kad saka mierīgus un klusus Ziemassvētus, tad... Nu, tad iestājas tāds laiks, kas liek padomāt par dzīvi. Un pēc šiem visiem gadiem es esmu sapratusi, jā, mīlestība ir forša un vienmēr saku uz augšu, uz priekšu, bet mīlestībā ir vajadzīgs miers, arī miers, uzticība un sajūta, ka tu pats esi līdzsvarā un cilvēks, kas tev ir blakus arī ir līdzsvarā, es jums to lomētu. Ļoti līga, viņa ir līgros pušķis. Es tā domāju, ka tu tiksi galā kopā ar vedēju, tā jau viņu sargāt. Vai ne? Tiksi galā? Tiksi galā. Ja mēs, protams, tev piešķirsim arī galveno ieroci, tev būs ļoti svarīgs ierocis. Bet pirms mēs iedodam tev ieroci, mums jāpārliecinās, vai tu esi tā kā fiziski gatavs visam. No, kā ir šādi? Nu, kā mēs varētu pārbaudīt? Ko mēs liksim viņam darīt? Tā, skaitam visi kopā. Uz vienas? Dar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8. Ir, tu šaut maki? Šaut? Jā, tu redzat, ir pistola. Paga, mēs tev arī īstenībā mēs tev pat divas iedosim. Tā kā galvojam, jā? Ja mums jau tev tā kā abās pusēs ir jābūt. Tā. Jūsu aplausi sargam! Tā, nu, mēs šodien tā kā uzkrājam pieredzi, kas notiek pēc tur gadu kopdzīves, 9 gadiem, mums tur bija 30 ar kapeikam un tā tālāk. Tā kā rūkts! Atbildēju šodien par dejām. O, jā. O, jā. Ā, ir okei, jā? Labi, bet ņemot vērā, ka mēs tikai pārbaudam visus, jo neuzticamies uz vārdu, jūs paši saprotiet. Mēs visi pārbaudīsim, vai jūs mākat? Mākat. Aiziet!
ideju, ne? Ne? Es jau tā, ka mēs to pieraudzies, jau līdz prādziedu. Tā, nu ko es jums piešķiru darba rīkus? Labi. Dzīvē ir tāda situācija, ka tu kādu varbūt ļoti gaidi, bet viņš kaut kur, nu, un autobus neatnāks, nevarēja tiesabīt, un tad ir lietas atums, lapas apkust vēji, savāds gurdums, zāli leju pliec, un tu atkal atnāk nevarēji šovakar, kā bija norunāts. Bet rīt varbūt tu atnākt atkal varēsi, jo tas būs, kā bija norunāts. Iedzēsim par to, lai vienmēr atnāk tas, ar kur ir kaut kas norunāts.